Re! Viss ēters ir te! Liepājnieks Juris Pavītols uz Rīgu brauc reti. Šodien iemesls īpašs – grāmatas liecinieks spoguļu portrets atklāšanas svētki Liepājas vēstniecībā Rīgā. Ideja rakstīt grāmatu, mūziķi un leģendārās latviešu roka grupas Līvi dibinātāji iedvesmoja 50 gadu jubilēju kopš grupas pirmā koncerta. Kā atzīst autors, grāmata ir labu un nevisai labu notikumu kompilācija. Tā ideja bija uzrakstīt tomēr grāmatu par tiem laikiem, kaut ko arī varbūt līdz pat šiem laikiem, caur manu redzējumu, bet nevis kā versiju. Bet kā lieciniekam, kas ir piedalījies. Ja? Es uzrakstīju pa dzīviem cilvēkiem, kādi mēs esam vēl tagad, pašreiz. Es atļāvos arī pa sevi ierakstīt, kā es kļuvu par to, kas es esmu. Un ja izlasu un ja zinu, kā es kļuvu par to, kāds es esmu, tad arī mans stāstījums būs lasītājiem saprotamāks. Grāmatu papildina bagātīgs fotogrāfiju klāsts gan no pašu Pavītola ģimenes arhīvu, gan grupas Līvi bagātās koncertdzīves 50 gadu periodā. Lielākā daļa grāmatā aprakstīto notikumu saistās ar padomu laikos pieredzēto. No tiem laikiem mums ir saglabājies daudz, kas sliktais. Varbūt mums tās īpašības ir kaut kādā veidā jāparāda, ko mēs darām slikti. To labo jau visi rādz, pa labi un pa kreisi parāda. Bet un mēs aiz tiem bieži vien slēpamies. Māja beigās iecerēts papildināt grāmatā rakstīto, izdodot plati ar līdz šim nekur vēl neskanējušām Jura Pavītola 70. Gados sacerētajām dziesmām. Līga Gaigala un Lauras Dundurs, Latvijas televīzija.